Šajā rītā mēs arī esam sazvanījušies ar jaunievēlēto valsts prezidentu Edgaru Rinkēviču. Labrīt! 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 Jā, Latvijas Republikas Satversmē ir teikts, ka valsts prezidents, uzņemoties amata pienākumus Saeimas sēdē, dod svinīgu solījumu, ka viss viņa darbs būs veltīts Latvijas tautas labumam, lai sekmētu Latvijas valsts un tās iedzīvotāju labklājību. Sakiet, nu tā, protams, vispārīgi, bet kā tu esat iecerējis paveikt šo 4 gadu laikā, saprotot arī to, kas nepieciešams Latvijai gan iekšpolitiski, gan arī ārpolitiski? Tiešām tajā tekstā, kas ir iekalta satversmē un kas ir prezidents vienīgais solījums, ir ļoti precīzi un spēcīgi vārdi minēti. Labklājība tā ir pirmām kārtām mūsu drošība, mūsu tautsaimniecības uzplaukums un ir tie instrumenti tādi. Arī satversmē ir noteikti, kurus aktīvi un precīzi izmantoja prezidents par pārējām valsts konstitucionālajām institūcijām to var veikt. Tas ir pirmkārt, sakojot līdz, lai likumi būtu pēc iespējas kvalitatīvāk, otrkārt aktīvi piesaistot investīcijas ārvalstu vizīšu laikā, veicinot mūsu uzņēmēju vizītes ārpusē, treškārt diskutējot arī par to, kādus uzlabojumus var likt priekšā, kaut vai mūsu uzņēmēju organizācijām un pēdējais. Protams, arī tas, ko es gribētu īpaši izsvērt, ir sociālais dialogs. Man bija pirms ievēlēšanas pagājušajā nedēļā ļoti labs saruna, piemēram, arī ar narodbiedrību pārstāvjiem, arī viņu vēlās būt vairāk saklausīti, sadzirdēti un piedalīties arī šī zvērsta minētās labklājības veicināšanā. Tā kā tas ir visu kopējais darbs ar prezidentu, kas dara visu, ko viņš var izdarīt no savas puses. Un valsts prezidents, ja vien to vēlas, protams, var spēlēt ārkārtīgi arī nozīmīgu lomu sabiedrības sašķeltības mazināšanā. Jūs pats arī vakar izteicāties, ka gribat, lai būtu jūsu durvis vaļā cilvēkiem, kam ir dažādas problēmas, lai viņus varētu uzklausīt un sadzirdēt un attiecīgi sekot arī rīcību noteikti. Vai tas nozīmē, ka jums jau ir arī padomā kādi konkrēti veidi, kādi rīcības, ko darīt, lai Latvijas sabiedrība veidotu vienotāku? Domāju, ka tiešām tas bija viens arī no jautājumiem, par kuriem es diezgan daudz ar maniem diviem arī sacenšiemie pretendentiem ar šo amatu runājām. Un viena tomēr lieta, maksimāli netik daudz runāt, bet klausīties un mēģināt saprast, kā dažāda veida viedoklis, dažāda veida pozīcijas. Tāpēc arī ārkārtīgi, es teiktu, pretrunīgs. Pēc tam tā sašķeltība jau nav tikai tāda līnija, kas ir, kāda ir tava attieksme pret Krievijas agresiju vai valsts valodu vai Krieviju. Tas ir arī jautājums par to pašu nevienlīdzību. Tas ir jautājums par to, ka reģiona attīstās savādāk. Prezidenta loma tomēr ir uzklausīt maksimāli sēdināt pie galda, runāt, diskutēt, mēģināt panākt kaut kādu vienošanos arī ar valsts varas institūcijām no vienas puses dažādām sabiedrības grupām, bet es domāju, ka tā, ka mēs runājam par šo sabiedrības atšķeltību, mēs parasti domājam par tādām etniskām, politiskām līnijām, bet tās ir arī sociālas un arī cita veida līnijas. Tā kā tas nevar būt skatīt tikai tādā šaurākā izpratnē. Ja atgriezīsimies vēl pie vakardienas balsojuma, jūs tikāt ievēlēts, protams, ar jaunās vienotības atbalstu un divu opozīcijas partiju atbalstu, zaļo un zemnieku un arī progresīvie jūs atbalstīja. Viens jautājums ir par politisko neutralitāti turpmāk, un otrs jautājums, vai tuvākajā laikā esat plānojis tikties arī ar premjeru, lai pārnātu jautājumu, kas tik daudz virmoja gaisā un kas faktiski gan pirms vēlēšanām un arī šobrīd jau virmo gaisā par to, vai iespējams kādas izmaiņas valdošajā koalīcijā? Sāksim ar to, ka valsts prezidenta pienākums es uzņemšos pildīt 8. jūlijā. Līdz 8. jūlijam valsts prezidents Ilzes Levits turpina strādāt. Protams, ka es sakošu līdz notikuma attīstībai. Cita starpā es jau vakarā nosūtīju iesniegumu Latvijas vienotības valdei, kurai es paziņoju par to, ka es pārtraucu savu darbu. Tā kā tas ir izdarīts, es domāju, ka tuvākās dienās formāli arī būs valdes lēmums. Un, protams, ka lielā mērā es varu atkārtot to, ko jūs arī teicāt, šis intervijas pieteikumā, ko es teicu vakar. Pirmkārt, manuprāt, koalīcijai vajadzētu izrunāties savā starpā. Cik es saprotu, būs arī plašākas sarunas ar potenciāli, varbūt, kaut kādām partijām. Manuprāt, ka
nu, šis tāds, es negribu lietot tādu ārkārtīgi smalku un gudru vārdu, bet nu, tāds pašrefleksijas laiks, gan pozīcijai, gan opozīcijai par to, kas ir izdarīts kopš saimas vēlēšanām, kas notika tikai oktobrī. Tad mums ir 6-7 mēneši pagājuši. Valdības rādā no decembra, tad knapi pusgads. Un kas ir tas, ko var un vajag darīt, jo nav jau noslēpums, ka sabiedrība gaida daudz plašāku, dinamiskāku valdības darbu, aktuālu problēmu risināšanā. Prezidents ir tagad ievēlēts, nu tagad ir iespējas arī pie vietām lietām, tā kā es nezinu, vai es šobrīd gribētu, kad es aktīvas konsultācijas, mēs es esmu stājies samatā vērt ar ministru prezidentu, ko es noteikti darīšu tā drīdī, kad es būšu īgspilīgi pēc 8. jūlijā. Rinkeviča kungs, vai uzrunā dziesmasvētku noslēguma koncertam jau top, vismaz jūsu domās? Man jau jūsu kolēģi Latvijas televīzijā, kā Pinto kundze un Trīlēna kungam, lika noimprovizēt. Es domāju, ka pamats man jau ir, bet vēl jau būs, protams, jāpiestrādā. Ko iestrādnes ir, mēs vēlreiz apsveicam ar ievēlēšanu valsts prezidenta amatā. Gaidām 8. jūlija svinīgā solījuma došana, protams. Paldies šorīt par sarunu. Paldies. Jaunie vēlreiz Latvijas valsts prezidents Edgars Rinkevičs šorīt. Mums arī